Mana balss neko nedos, manī tik un tā neieklausīsies. Tie ir sabiedrībā bieži dzirdēti vārdi gan pirms vēlēšanām, gan dažādu lēmumu pieņemšanas. Tomēr tieši demokrātija ikvienam cilvēkam dod iespēju iesaistīties, lai uzlabotu izpratni par to, izveidot pirmā demokrātijas akadēmiju, kuras nodarbības notiks visā Latvijā. Pirmajā Kurzemes nodarbībā, kas notika Kuldīgā, klāt bija arī Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Redzat? Tie ir ielu gleznojumi. Ko arī Kuldīgas seniors skola ar digitālo centru visu taisīgu. Kas ir trīs lietas, kuras atrodas somā vai apkārtējā vidē un būtu sasaistāmas ar demokrātiju un no tām veido tādu kā ātro demokrātijas lietu muzeju. Tas ir viens no praktiskiem uzdevumiem tiem, kuri izvēlējušies sevi pilnveidot Latvijā pirmajā demokrātijas akadēmijā un nāk no Kurzemes. Šī ir viena no metodēm, kā palūkoties, kas svarīgs konkrētam cilvēkam, par ko viņš gatavs iedegties un risināt. Vietējā, reģiona vai pat valstiskā līmenī. Kristiāna Steinberga nosauc dažas no sev svarīgajām – ģimenes labklājība, kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšana un iekļaujoša sabiedrība. Es gribu zināt, kā es kā vienkārši iedzīvotājs parasts sabiedrības dalībnieks varu iesaistīties, kā es varu izdarīt vairāk, labāk, uzzināt, nevis vienkārši gausties, ka viss ir slikti, bet tiešām mēģināt kaut ko labot. Šis ir arī galvenais iemesls, kuru nosauc visi mūsu uzrunātie akadēmijas dalībnieki. Ikdienā mežsaimniecība, medības un sports, un arī aktīvi cenšos iesaistīties nozars politikas veidošanā, cik es varu. Man likās, ka tā ir laba iespēja pacelt savu kvalifikāciju, lai varētu aizstāvēt savas grupas, teiksim, intereses arī nākotnē. Demokrātijas akadēmijas veidošanā un īstenošanā iesaistījusies biedrība Latvijas lauku fórums sadarbībā ar Latvijas pilsonisko aliansi un nevalstiskajām organizācijām no visiem reģioniem. Tās mērķis ir stiprināt sabiedrības pilsoniskās prasmes, iedrošināt līdzdarboties. Akadēmijā šobrīd ir 200 dalībnieku no visas Latvijas. Līdz jūnijam visi tiksies četrās klātienes nodarbībās Rīgā un tikpat arī izziņas prakses darbnīcās piecos reģionos. No Kurzemes ir ap 40 dalībnieku. Tā izpratne īstenībā par to, kā demokrātija darbojas un kādi ir līdzdalības veidi, nemaz nav tik augsta sabiedrībā. Un pamatā trīs mērķu grupas. Viena ir NVO cilvēki, tā kā no biedrībām nodibinājumiem. Tad mums ir jaunie līderi, kur ir sajutuši, ka kaut ko grib darīt, bet kuriem iespējams tas atbalsts ir visvairāk vajadzīgs. Un tad, kas ir arī ļoti būtisks faktors, mums ir arī publiskās pārvaldes iestāžu pārstāvi, lai tā kā veidotu to dialogu starp pilsonisko sabiedrību un pārvaldi, lai izpratni būtu abās pusēs un mēs abas puses būtu uz vienas lapas. Mācību noslēguma akadēmijas dalībnieki būs demokrātijas ideju vēstneši savās pašvaldībās. Šobrīd notiek darbs pie izzinošu lekciju izveides, lai tās interneta vidē būtu pieejams ikvienam. Ieva Benefelde, Lants Peršavičs, Skrundas televīzija.